noch Babi. Un kas tev vēl nieks? Kāds vecāks? Cēvs ir, cēvs cilvēks. Teikt viņa vārdu man. Orsino. Orsino? Jā, mans tevs to minēja. Kā tu toreiz nebija precerīts? Nu, tagad nav. Nu, vismaz vēl nesam nebija. Tad balmas dzirdēja. Zināt, par lielo lietā mazie pļāpāt mīl pēc Olīvijas kārtos tīkojot. Un kas tā tāda? Tā grāfa meita. Krāšņa tikumā. Grāfs nomira pirms gada. Atstādams to dālu un brāļu draudībā. Drīz mira arī viņš. Mīls sērās ir zvērēt ar vīriešiem vairs netikties. Kaut tai kalpots vēl? Lai ļaudis nezinātu, kas ir stāda. Līdz maniem plāniem pirmā pat interesēs. Tas grūti izdarāms, jo grāfiem nevis vienu neuzklausu, nevis lūgumus, nevis padomus. Nu, ja tā vēl pievieno viņa gļēvulību un kašķēšanu,
sarkanās gar, nu te tā ir skaidra lieta, ka visdrīzākā laikā Dievs viņu apveltīs ar to lielāko no savām dāvanām, ar drīzu kapu. Zvēru pie savas dūras, nedēļ un meļa, ir visi tie, kas par viņu tā izsakās. Kas tie ir? Nu tie paši arī, kas apgalvo, ka viņš piedzoties ar jums kopā kartu un pakaru. Tas tiek darīts uz manas krustmeitas veselību. Un es to darīšu tik ilgi, kamēr spēšu vien dzērienu norīt, un kamēr būs kāds cerams Ilīrijā. Melga un pulka, tak ir katrs, kurš nečies var godu manai krustmeitai tik ilgi, kamēr viņam galva riet riņķī. Pats, pulki. Kur jau nāk pats? Sēs Andrew Egi. Sēs Tobijs Belč. Kā labi svieža sēru! Pirms braukēju! Es iet sveicināt, es tās kā labs. Jūs tāpat kūks. Grancija, Sēdriju. No, jau būt. Mīļ labā, grancīt jau kūk. Mani sauc par Mērī, kungs. Mērī, grakcija? Mēs parīgi nesapratis grakcija. Nozīmē, uzsats valodas arī. Sārūdi stūpiņu! Mani tas būs, kungi. Ja tu ļaus viņai aiziet, es vēl tev nekad vairs zobaru nezūk no maks. Ja tu tā aiziet? Lai tikai vēl neizbrauks zobaru no maks. Pasāt apkārtājas deguniem. Nē, kungis, nevazājas apkārtājas sņap deguniem. Bet tās domas gan ir pie mums. Nu, manas domas ir brīvas, kungs. Es gribētu, ka tu arī tādu būtu. Ko? Šai mana roka? Nu, gribēt nav kaitīgi. Sūtiet savu roku labāk uz pagrabu taisīt dušu. Kāpēc arī kāda ir tava doma? Nu tā ir pārāk vāja. Un tavs joks? Nu par sāju, tagad es atvadot. Jā, sē. Tev tev kādā plāzmī. Es sen neesmu redzējis tevi tā izsist no sekliem. Jo, šis nebūs gadījies viss. Nebūs gadījies. Viens no viss ir tā sekliem. Man pašam redzēm mirst. Manī nav vairāk atprātības kā kurā katrā cilvēkā. Es esmu nolēdu milz un daudz un vieša gaļas. Kā radās tā, ka es liku mani atprātībai. Jā, bez šāmā. Es stingri tā domā, tad man vajadzētu visam atcīties to vieša gaļu. Nē. Tiet es dodos uz mājām, te Tomi! Par ko? Mīļo bruņinie! Kā par ko? Jūs krustumēt tikai brādīties? Ja tā parādītos, var derēt uz 10:1? Ka viņa manis negrī, jo šeit tas blokas grozās pas hercogu. Nē. Hercogu viņa negrī. Viņa negrī viziet pie vīra, pie tāda, kurš būtu pārāks par viņu gados vai tikumā. Šmieta vēl nav zaudēta graudzīt. Es esmu pats dzirdējis hercogiem tā runājumu. Paliec priecīgāks. Es palikšu vēl vienu mēnesi. Es esmu cilvēks, nevis dīvēju, ko dvēseles iekāp. Laniem! Laniks, ka pasaulē nav nekās skaistāk, kā masku balles un svēku spēles! Un jums ir kāda nojākšies vietās godās sēt? Tikpat, cik kuram katram Ilīrijā, nu, protams, par tiem skaustāk par manis nerunāju. Un cik tādi jūs esat ticis dejas mākslā? Un izāk, dievas kliecīja, un soļus,
bet, nu bet, kādēļ tas šie talanti tiek slēpti? Kādēļ priekškārs mums aizsa šīs brīnišķīgās dieva dāvanas? Kādēļ tu neaizdejo uz baznīcu un neatgriezies atpakaļ no baznīcas māja desoli? Es ir savādāk neiet kā dejodams, es arī ir ūdens nenolaistu kādu teizriņķi neiegriezis. Vai tas šī pasauli tā, kas sveci jāpārza? Un, ja žot pēc, tev kā ir lieliskās un būs tev redzēt, būt dzimušam zem dejojošas zvaigznes. Jā! Kā es izskatās lieliski? Sarkanajā zeķēs. Nā, būtu! Mēs uzrīkotu lustīgu iedzeršanu. Jā, nu, ko galvenais citu darīt? Mēs taču esam dzimuši zem aunzvaigznāju. Nē, mēs esam tie, kuriem krūtis un sirds! Nē, draudzi, mēs esam tie, kuriem ir kājas un gurni. Nu, parādi savu gaisu mākslu. Apstāk, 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 apstāk! Vei!
Ja man noliks pakārties, tas nenoslīs. Gluži vienkārši, divās nāvēs nemirs vienai neizbēgsi. Liekons jūtiņš, tu mazliet tas liet otārtīsim divās nāvēs nemirs. Kas tad mīļā mērī? Ai! Droši tad nekaravie, bet tev lupi tiek grosni tikai, lai kvēlstu visādas stulbības. Lielis! Tad lai Dievs piešķir gudriem gudriem, bet muļķi lai aizdod viens otram no savām dāvanām. Tā? Paldies tev! Tev tik un tā pakārs! Vai arī pazīs, nu? Un kā tev patiks tā? Karāties! Labi, karāties ir labāk nekā slikti apprecēties. Un, kas attiecās uz projām dzīšanu, tad vasaras laikā man jūra līdz pūtīm! Tā, tu laikam esi labi tev vēdēr sajūžas, ja? Nu, Dievs strumans man saturgā. Jau, bet kad viena plīst, tad otra vēl stūra, bet kad daudz dzīves ir puši, tad uz labi slokarī liemēt! Ah! Lieliski mērī! Būt tik tālāk! Ja zēš to bijis atmestu! Atmestu dzēšanu, tad tu būt atsprātīgākā sieviete Ilīrijā! Tur jau nav man pavēlnīce! Labi, tu vismaz atvainotos, kā pienāk! Prātnīgi cilvēki, kur domājas sevi, gudri esam bieži virsti. Turpretī es te zinu, ka neesmu gudrs, viegli varu iegūt gudrinieku slavu. Jo, kā saka Kvīna pals, tad prātīgs muļķis ir labāks nekā muļķīgs prātnieks. Es iet sveicinā paaugstu ķiemiemā! Aizbāciet šo muļķi! Ei, labi ļaudz dzirdējāt! Bāciet jaunu kundzi prom! Es pavēlēju, lai tevi aizvācu! Tu esi pavisam savs un izkalt sāks! Es negribu tevi redzēt! Turklāt, tu negodīgi uzvedies! Bet šo divu trūkums var labot ar vīnu un labu padomu! Dodiet sālsam ākstam dzert un viņš uzbriedīs! Dodiet nelietim labu padomu un viņš labosies! Ja ne, tad nosūtiet to labošanas darbos! Lāpīts gan nav labojies un labojies ir tikai lāpīts! Un iepriekšam tikumam ir grēki ielāpi! Ragnesība ir nelaime, puķi ir skaistums! Jaunkunds vēlējās, lai aizvāc muļķi, tāpēc svarēs atkal tev atsīt Jaunkunds. Es pavēlēju, lai tevi aizvāc! Neganta maldīšanās, Jaunkunds! Kukulus man pacīt no nākumā. Ar to es gribēju teikt, ka āksne ģīmes vēl nenozīmē muļķību. Visu žēlīgā atļaujiet man pierādīt jūsu muļķību. Kā tu to varēji? Man vispirms jāaizstāvjā jūs. Nu labi, tā kā man pašlaik nav labāks izpriecis. Cēlā man. Cēlēj sāks! Par savu mirušo brāli! O, es jaušu. Viņa dvēseli ir ellē. Ākst! Es zinu, viņa dvēseli ir debesīs! Nu, tad tikai galīgs muļķis var bēdāties par savu brāļa dvēseli, kas ir debesīs! Mēs atkārtojam vēlreiz! Bāciet šo muļķi prom! Kur jūs par to teiksiet, Malvalio? Vai viņš nepaliek labāks? Jā, gan! Viņš attīstīsies tālāk līdz pēdējām elpas vilcienām. Vecmu vajag pasatīrēt sprātīgu cilvēku. Ķiķi tās padara pilnīgāk. Tad lai Dievs dod jums agru vecumu, un lai jūs ķiķību izplāks visā krāšņumā. Sēdus to bijis apsvēries, ka es neesmu lapsa, bet viņš nedarīs ne uz grašu, ka jūs neesat ēzelis. Ko jūs par to teiksiet, Malvalio? Žēlīgā jāpīs! Es nezapildu, kā jūs patīk, tik nejūtīs nežīdus. Es nezinu, ka mūs ir parasti auku ģeķis, kad uz matiņu nav vairākas ats, nedam. Es tevi to sabiedu.
Gavāc, visi prātīgie cilvēki, kas tā priecājas par šiem dienas aksim, paši tiešu ākstu aksti! O, Malvolio, jūs nemojat atpat, mīlība! Un turklāt jūs gaumies tiku samaitā. Kas ir cēls, nevainīgs un varot brīvi domāt? Kas šīs niekos, kurus jūs uzskatāt par lielgabalu nodēmi? Es tikai esmu iepizburbuļus. Māja sākums nevienu neatrano, lai gan izsmei. Tāpat kā kuda cilvēka nevienu neizsmei, bet nosoļ. Lai Merkurijs tevi apveltī ar mūžīgu mēli par to, ka tu tik labi par ārstiem izsakies. Vienīgā jaukums, tur pie to vienkārši jauns cilvēks ļoti vēlas ar jums runāt. Droši vien hercogs sūtis. Nezinu, jaukums, kāds jauns skaists cilvēks ar krietnu svītu. Un kas tad viņa aiztu? Viņa tēvoķis ar stopi. Lūko iedabūt viņa kromu. Ejiet arī jums, Malvolio. Ja tas ir hercogs sūtis, tad es esmu slima vai arī manis nav mājās. Sakiet, ko gribat, lai tiktu no viņa vaļā. Nu, reiz jāks, kā tad joks atmestā. Un jau viņa apnika. Nu, bet tu pati tikko tā izrunājies, it kā tam vecākajam dēlam būtu lemts kļūt par ākstu. Bet lai dievi pilda viņa galvas kā uz pilnu ar slatenību. Jo tur jau nāk viens no jūsu radiniekiem, kurā pie matē ir ļoti vāji. Patiešām visu. Kas tur pie durvīna tēvots? Cilvēr. Kas tāds? Sveiks, klāri, pratiņ! Godātais sēdzaugies! Stāvots, stāvots! Tik agrien jau tāds! Savus! Šausmīgi izlaidība! Bet es esmu godīgs un kristīgs cilvēks! Jā! Bet tur pie tiem vārtiem, tur viens ir un ir pie vārtiem! Nu labi, tas! Man ir te kaut pats nāc! Man tur maz bērni! Jā! Nu, tas ir kaut kā, nu tā, viss nāk piens un spaks. Māks, par ko var salīdzināt piedēruši? Ar ākstu, ar vaiprāti un ar slīkoju. Pirmais labs pārs labiem padara viņu par ākstu, otrs vaiprāti un trešais noslīcina viņu. Tad tev ir jāiet un jāatis garīdzinieks, lai viņš apstāv mani tēvot. Jo tēvots, kā rādās, ir jau trešajā staviņā. Nē, pārējā viņš ir tikai otrajā. Un nu pāks uzrādīs. Zelega, Jākot, šis jaunais cilvēks zvēpaņam jārunājot ar jūs. Es jums teicu, ka jūs guļ. Taču viņš atkal esot to jau uzdēs. Un tieši tāpēc nākot ar jums runā. Es teicu man, ka jūs esat slima. Taču ar to viņš ir kā jāsot dzirdēs. Tāpēc gribot ar jūs parunāt. Nu, ko mēs viņam vēl sap? Viņš ir abrunājis par katru iebildumu. Sakīt vienkārši, ka es negribu ar viņu nāk. Arī to jau es teiktu sacījis. Viņš saka, ka stāvēšu ar durvīm kā cerbūda, kamēr tikšot iekšā. Kas viņš par cilvēku? Viņš ir tā runājis būt. Viņš runāšot ar jūs, vai nu jūs to gribat vai ne? Un kā tu viņu skats? Ne, šis nekas. Nu, necakt nevaru. Sies mīlīgs un gudens. Un mēs tik nebija izdeklīgi. Viņi saka, ka izsakās pēc pīna puļas. Nu, labi, lai viņš ienāk. Bet kas vēl arī man izsakās? Mērija, cienītā jaunkundze tevi sauc. Mērija, palīdzi man atmest klību. Es vēl arī. Sakiet, kura no jums ir šīs mājas cienā kundze? Grizieties pie manis. Es runāšu jums vārdā. Visu cienītā, visu jaukākā, visu daļākā skaistot. Tagad vai jūs esat šīs mājas cienīmā kundze? Ziniet, es neesmu viņu redzējis un man negribētos vēl uzstāties ar savu runu. Kura ir nevien lieliski sacerēta, bet arī prasīja daudz pūsto iemācīties. Cēlā!
nemēģiniet mani izsmiet. Esmu jūtīgs pat pret mazāku aizvainojumu. No kurienes jūs nākat, mans kungs? Es nezināšu teikt neko daudz vairāk, kā tikai to, ko esmu iemācījies. Un šī jautājuma manā logumā nav. Jūs esat aktieris. Nē, visu zinošā. Pēc tam es zvēru. Es neesmu tas, par ko iedliekos. Nezināmā dēļ, es tagad man skaidru un gaiši, vai jūs esat šīs mājas cienījumā kundze, lai es varu turpināt savu runu. Ak, es neuzņemos par daudz. Jā. Vairāk kā skaidrs, ja jūs to uzņematies, tas ir par daudz. Jo ko ir tiesības atvar, nav tiesības sev paturēt. Un tas viss neiekļūst manā uzdevumā. Es turpināšu slavas runu un beidās pasniegšu pašu lietu skodolu. Ķerieties, to liekiet kodolu. Nav uzskalāt, es jums atsvabinu. Un es nopūlējos tās mācīdamies. Bet tam tur tik daudz dzeļus. Jo vairāk, vairāk viņā stādien melu. Es jums liku ielaist vairāk tāpēc, lai pavrienītos par jums. Nevis klausītos jūs runās. Ja jums ir prāts, tad esiet tīs. Ja jums ir tālredzīgs, tad ejiet prom. Šodien man nemaz netīk klausīties tukšās sarunās. Tu nedomā uzvilkt būras, kungs, nav tādu durvi? Nē, manu vacumā, es vēl padrēpēšu tepat. Savādiet savu žogvāberi, dēļā princese. Sakiet, ko jūs gribat? Es nāku ar vēstīm. Jau domā, ka jūsu vēstis būs visai briesmīgs, ja jau tas jāievad ar tik baigām ceremonijām. Tu drīz dzirdēt tikai jūsu ausis. Es nenāku karu pieteikt, es turu rokās olīvas zaru un runāju tikai mierinājums. Bet tie sākāt diezgan vētrāji. Ja es nebiju visai pieklājīgs, tad tikai tādēļ, ka tiku saņemts tāpat. Tas ir tāds, un ko vēlos, ir kā jaunavības noslēpumi. Jūs ausīm tas skanēs kā svētīta jaunatklāsme. Visiem citiem tikai piedalzība. Atstāj mums divatā. Nu, mans kungs, es jūs klausos. Apurošā mīmas pempļa valdniek! Ērta doktrīna attīstām līdz bezgalībai. Orsino krūtīs. Orsino krūtīs. Kurā modeļā? Atbildot metodiski, pirmajā sirds nodaļā. To jau es esmu lasījusi. Tā ir atlaicība. Vairāk jums nekā nav ko teikt? Cēlās. Kā es tu? Parādiet man savu seju. O! Vai tad Hercogs jūs? Sarunāties ar manu seju, jūs jau atteikstu. Es tomēr atsikšu priekšskatu un parādīšu pašu lēsmu. Nu, mans kungs, tāda es pašlaik izskatos. Vai nav labs darbs? Malks ir diezvienas pats to pastrādājis. Krāsas arī tas mans kungs. Tās izturu vietu un vēju. Tiešām skaistums tīspus, poļas krāsas no tām smagā mākslas darbā jautas. Jūs būsiet nežēlīgākā virs zemes, ja ļausiet kapānīčim daļam un pasālē nevis neizrādīsiet. Nē, es nebūšu tik nežēlīga. Es laikīšu gaļā, visu savu jābūmu sarakst. Un katrs mietiņš, katrs sīkumiņš tiks pievienots manam testamentam. Kā piemēram divas acis ap acis. Divas tādas lūpas, tālāk zots, kaklis un visas citas lietas. Vai jūs tāpat nav tāds jau novērtēt? Nu, redzu, es pārliekināšu ar jūs, bet lai skaista bezgalīgi. Mans kungs un pavēlnieks jūs dziļi mīlu un šādu mīlu nevar neapbalvot, kad būtu skaistākā jūs pasaulē. Kā mīlu viņš man? Pielūksmi, ar kastām astrām, ar svētu bijību, ar lūkšanām, ar klusām nopūtām un kaislu sliesmā. Viņš zina, ka mīlēt viņu nevaru. Es piku par viņš tēvs. Es zinu arī, ka cēlies viņš no senas dižas zilts. Man nevainīgi jaunība to kronē. Darbā vada grība, cīņā drosme. Tam dabas dāvanas ir saskaņots cēlu izskatu.
Lepno. Stiši mu s povisan mislom. Bet koji uzdalito? Što sad? Pijuk se sliječnje mitni. Gdje nam naknim pisao što ljus? Kor milu, otraj di to djesma s paustu. Nakt sklusama je zdjeda tu par jums. Vaj skam par kalnim lijam jūsu vāc. Un atbal sapkārtot uz simtiem reižu. Olivija! Jūs miera nebūtu starp debesīm un zemi vairs ne mūžam. Līdz žālums pārņemtu tad jūsu sīru. Par kuru, kā man zināms, jūs esat dzirdējis. Viņš
pamet mani māsu apsvienā stundā cīnišķi. Kaut liktenis būtu liekas, ka mēs arī nomirtu reizē. Jūs neļāvāt tam notikt. Es izlāmāt mani notikt. Viņi jau, kad mani māsu bija nostīts. Lai gan tā, ka mēs klīdzinoties viens otram ļoti daudz to vēl skatījumi par skaistumu. Un kaut es nevarētu piebalsot pārāk pārspēlētais lielsmai, man tomēr būtu jāsaka, ka viņas dvēseli bija tik brīnišķīgi cēli, ka pa skaudiem tā būtu jāsauc par skaistumu. Bet nu viņam nosīkums. Salietos viņos un viņas apmiņa tā mirs manās sāļās asarās. Neņemiet ļaunā pieticīgu uzņemšanu. Ko jūs labais Antoniju? Piedodiet man par visiem apmūtnājumiem. Ja jūs man negribat nokaut par manu mīlu, tad atļaujiet man būt jūs kalpam. Ja jūs negribat pazināt cilvēku, ko es izglābšu, tad zinu, jūs negribat nokaut mani, tad neprasiet to. Man sirds ir tik maigu un jūtnību. Vispār ir tik daudz īpašības, es mantojos no savas mātes, ka man acis pārpildīt asarām. Ja jūs vēl kaut kādā ziņā pavirpāsiet uz to, ar dīvam, uz visiem laikiem. Es dodos grāpa sīno galvu! Lai viss labi iegaida tev, Sāra. Uz sīno galvā naidnieku man daudz. Es citādi ar tevi tikos drīz. Bet lai, man tomēr vajag līdz tev doties. Ar briesmā tīk man labprāt pajokoties. Tev būs zināt. Mani jausmas nav kāpēc.
meni maz negulē. Nepareizs secinājums. Man tas ir tikpat pretīs kā tukšam opcam. Nosēdē pāri pusnaktī, un tad ir gulēt. Tas ir agri. Tātad pēc pusnakts gulētiet nozīmē agri gulētiet. No, vai tu mūsu dzīve nesastāv no četriem elementiem? Man liekas, mūsu dzīve sastāv no ēšanas un dzēršanas. No! Jūs redzat, ko nozīmē izglītība? Lai tad nu ēdam un dzeram! Mēri! Mēri! Tas ir vīna! Mēri! O! Esiet sveicināt sevi! Esiet sveicināt! Vai redzējāt? Izkārti! Triju ākstu dzertu! Samenāts lakstīgā lēdā! Nu! Vai neuzrausim vienu galvoties? Rītīgi, rītīgi! Ak, tu ir pamatīgi rīkli! Tu! Kūs būt tu tādus? Ja var būt tādi kāji ikri un tāds pamatīgs tonis pie dzirāšanas kā ākstam? Ne! Vakarā taisīm varanus jokus sasvīdams par pikro... Gromistus un vapjāņiem es pārgāju spārgāju. Kvēkus meridiāt, kas bija lieliski jau dienas. Tu sūtītu kā priekšā krīnā, kad to dabūji? Tev sūtījumies no valsts kamatā. Jo! Malvolio teguns! Uvarži! Bet neguvarži! Garnadē mana mīļotā un mirmidoniešus mēs atsakām. Jā, no turienes, kur ieraujām. Lieliski, labāks joks nemaz nevar iedomāties. Jā. Uzdziedi mums kaut ko. Bet, tā ielo vairs vienu naudu gabalu. Būt varētu. Man sar. Viens var. Nu tad kā dziesmi jūs vēlaties? Mīlestības dziesma vai par kārtīgu dzīvošanu? Mīlestības dziesma, mīlestības. Kārtīgu dzīvošanu vēl ir kaut daļas. Līdo to, kur viena klaiņo, uzsīt nomais draugs tev daiņo, augstās zemās toņ kārtā. Stāvēs tiem tu lība vai bālēs lai skan priecīgs mīlas stās ir tagad nevis vēlāk smaidot skūpsti mani kvēlā, mums var nebūs nākot. Ko vēšanās nav rādā, kas to zin, kur mēs pēc gādā, jaunā tu un jauns vēl es. Man nelabi palikt.
vai neiztaisīsim vienu pamatīgu traci, vai neuzrausim vienu galvu dziesmu. Tādu dziesmu, kas izdala trīs dvēseles, trīs pintiķiem ārā un izvaidu visu sūpju savu samīgā. Vai tas nebūtu derīgi? Jā, es pie galvu dziesmām esmu uzaugis. Ķiriet vai uz manis. Tā tu nu biji, āzītī manu. Godā ceremonē, tad es būšu spiesi jūs saukt par āzi. Ne jau pirmā reiz, kad es jau... Ak, jāiesāk ir vēlreiz, un jāiesāk ir tā. Un ja arī kādu reizi, nedomājušā vai tā, Tori moti! Tori moti! Es pagriezu kādu tevarēšu padziedāt! Lieliski! Bet tagad iesāksim! Jā, tu
tik vēlu napīsos, kušnieks dzēļu dziesmus izgaudam. Nemēr ne tāda izjūtas jums vairs nav. Kāds mēs bija pareiz? Tobi, man ķeļinās ar jums ir vajadzīgi. Grāfine, uzdevumam jums pateik, ka turpāk šo neiedzīgo dzīvesveidu viņa nevēlās paciet savā mājā. Lai arī jūs šeit pie mājā rektam iesrādnieši. Ja es izbēgtu nekārtu godu dzīvesveidu, tad viņa arī rīt uzmākties uz šeit ar lielu prieku. Ja ne, un ja jums vēlaties doties projām, viņa labprāt no jums atvadīsies. Ar tiebu pēc tevi daudz drauksiet kohā un skaidri redzams, kā tas aizies, skaidri redzams, kā tas aizies, kā tas aizies bojā. Iedot lūdu, Tobi! Vai tiešām? Ha! Nemūžam nenomies! Sērs Tobis bērs! Tu kļūties no mirs, Tobisreiz! Sērs Tobis no mirs, Tobisreiz! Tu kļūties! Man liekas ar šis puks! Šeit duži liekas! Lai pastāvas, ja tam tāds priec! Lai pastāvas, ja tam tāds priec! Lai pastāvas, ja tam tāds priec! Bet lai vai ilgāk! Mēs to ciešam! Dūšas pa dzīt jums tev tiešām, dūšas tiešām nav. Milga! Kā tu uzdrošinies tā runāt? Varbūt iedomājies, ka esi kas vairāk kā nem panādnieks? Varbūt tu domā tāpēc, ka tu esi svētulīgs, bet pasaulē nebūs ne pīrāgu, ne vīna! Rokas vēlās Katerīns, tiem būs būt savāk kā bīt par mūžīgāk nezinās vēl! Tev pražīvā! Bet jūs, kungs, ejiet! Un nospadriniet savu ķēri. Meri, glāzīti vīna. Meri, ja tu kaut kur cīnītu jaunkundzes labvēlību, tu neatbalstītu šīs neiedzības. Ja tev uz to visu zināt, godamā. Ej, un izkrat savus ausi. Vajadzētu izaicināt viņus, neierasties pretī un tā atmuļķot. Lieliski, es viņu norasīšu, viņam to izaicināt. Un tas jums ir Tobis, apmierinies, vēl šo nakti. Jaunais kārtos tūdnes atkal bija pie grāpienes un tagad viņi pavisam uztraukties. Bet ar mēs iemalu būli, jo es pati tikšu galā. Nu, ja es viņam nepataisu prasmietu ļaušu attīst, jūs varat domāt, ka es nevaru būt tā taisni nogulēt. Skaidrs viņa, ka to es laistēju. Ko tu zini par viņu? Tāpēc, ka viņš reizēm uzvedoties kā īsti puritāns. Nu, es to zināju, es izpēju viņu kā suni. Kāds nodomu jūs mūdeņš arīkoties, konās sen? Tim vai ne? Mani nodomu ir ļoti nopietni. Nu, vai viņš būtu puritāns vai ne, jūs viņu rādas to galā? Viņš ir tikai nelga, kas ļauj Norvēģam, ēzels, samācījis augsts valodas, un tad tagad mūldus visām debes pusēm ilzīgi pārreiznāt, ka piebāds ar tikumiem un labām īpašībām, ka tāds mājums. Nē, šis notikums mani mudīt viņam atbildies. Kas tev padomā? Es nometīšu viņam ceļā Miklājas mīlestības vēstures, kurās nepārprotam būs Dīnas viņa kurpju sīksnas, āju ikri, ceļi gali, vēters, krūtis, ka... Es protu rakstīt taisni tāpat kā jūs krustmei cīnītā jaunkundzi, nu, jo tikai lielām kulēm var izšķirt mūsu rokamis, ka kādam gadām kāda aprakstīt papīra strēmeli. Es jau māru, kas tur būs? Arī mans deguns kaut ko nojauš. Es iedomāsies, ka tu vēstuli rakstījusi mana krustmeitam, ka tā ir ievīlējusies viņā. Nu jā, tieši tāds ir mans nodoms, nu. Tas ir lielisks nodoms. Lielisks joks, ticiet man tā. Jums tā vien, vēl ākstam vajadzētu būt klāt, ka viņš atradīs vēstuli. Ievērojiet labi, kā viņš to iztulko.
šis krasatīšu un meritietis. Un dievina mani. Bet viņa to nevar pārmest. Arī es tiku redz dievinā. Nu nebūtu slikt, ser, ka te var atsildīt un maz drustiņu daudz. Ja savu krustmēdu nebūs dabūjam, būs kvietni pārtēdīgi. Jāc, ka lai tev atsūta nav. Gal galā, un arī viņa nebūs dabūjam, sauc man par Zirkēzeli. Tu tad esi citu darbu. Man liekas, ka gulēt ir stiprs par vēru. Un es esmu nodomājis ievērīt glāzi karstvīna. Nu, labi, brāt. Nociet mūsu vakarējo dziesmu. Lūdzam, sāk.
drīzāk nāk. Sliktas ziņas.
melanholijā, ja palaidīšu garām šī tā ļoti. Tātad jums arī būs prieks, ka tas nav, tad būs labu mācību. Viņš man reiz apsūdzē piemakumi sakarā kādām fīzekībām. Un viņas labdēlīt pret mani ir vējā. Mēs viņu pašu pataisīsim par kārtīgu pīli, jau gatīko rezervju. Ja mēs to neizdarām, lai devesim un želīgu. Slēpītis visi turēs grūma, man lūdā un augšūr. Pirmā tā vai to lai vesel pusstundu, un rītamies pats savu zēnes priekšā. Šī vēstula pataisīs viņu par ēzeli jaužu acīs. Tā! Tu guli! Te! Jūs tur klusējums jau brīvi svētam! Tur jau pārpats nāk un labas nāk! Laime un laime! Merija man reiz tik sāpīgi, ka grākina nesu pienaldīga pret mani. Kur es pats esmu ievērojies viņu izsakāmies diezgan skaidri, ka viņu varētu iemīlēt tikai tādu vīrieti, kuram būtu miesas būtu tāda, ka man nav jāpīt. Pie tam, viņu pret mani izturās ar daudz lielāku cieņu nekā pret pārējiem mājas kalotājiem. Ko tas varētu nozīt? Lielīgs būs cilvēku! Tāprāt, viņš izskatās pēc klārākā kundus gaida. Pasaki, kas ir paskatījies, kā viņš atveš savu asi. Jūs tu tomēr gribas piekaut šo drenzus! Būt par grāfu Malvoniju! Nebrās! Nodrībā! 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 Līdzīgi gadījumi bija. Galnuvis meistarīne. Aprecējās ar kāpēr suvāju. Kalnsu! Kalnsu! Pastīties tikai kā iedomas to uzstrunši. Pagājuši trīs mēneši, kurš būs kāzā. Kurš sež smalkā atzveltni. Sapulcinu savu apkārt savus mājās ļaudis. Diskutēties puķā jūs samtas vārkos. Tikko piecēlies no gultas, kur olīvē vēl paliks guļo. Tā bija vārkne! Jūrīs! Un tad man uznāk konguniķi. Es pārlaižu visi nopietnu skatienu un tad. Es jums savu vietu, stiniet jūs savējo. Man prasu pēc sertuvijā. Septinā manim ar, no maniem galvim ar kalpīgu bedzību tāpās jūrmetvē. Es to atceraucu pirku un kas. Skatos pulkstinī vai rotaļājās ar nāvi gredzeni. Šienās es to viss. Paklanās manā piekšā. Piekšā, lai es atstāju vēl to dzīvi. Klusu! Es paspiepju viņam pretī savu roku. Apsiedams labvēlējo smaidu ar stingu pārmetu skatienu. Un to viss! Nekādē pa burru! Šādas piezīmes. Ko? Jums ir jāatmet dzeši. Klusu ķēps. Tam jūs jau darbu laiku tērēt ar kādu ālu. Ar kādu stērvienu biju. Viņa formu pabēlē,
Viņš kalpoja viņam, viņa ir mana kundze. Un tas ir skaidrs, ka mums veselā cilvēka saprātam. Nu, bet tālāk, nu, ko gan nozīmē, ka būtu Kārlīna? Kāpēc šādi tā pilagot savam vārdam? Mums iesāk rūpa, ka kad tas jau vairs. Malvālijā! Ar, taču sāpjās mans vārds! Bet tālāk vairs nav tā kā vajag. Vajadzētu Albertu. Thank you.
kādu brīdis, bet pat ne. Ļoti pateicos jūs, krustmeidē. Ar to es gribu teikt, ka viņa
jaunas ceļa mērķus. Nu, tad parādiet savu skaistu darbībā. Man skaļi. Saprot, man ir labāk nekā es jūsu vārdus. Es gribēju teikt, ka jums jāiet iekšā. Es atbildēšu ar darbiem. Lūk, mums arī ir aizsteigušies priekšā. Burvīgā, apburošā grāfiena, lai debesis sūta pār jums smaržu lietu. Smaržu lietu? Jāks atī. Mans uzdevums grāfiena ir mēns visiem. Mani nācieniem es varu tik izpaust tikai jūsu kairas senošajai un dās un želkritīgajai dveselai. Smaržu lietus, kairas dās, viņš vērā viņš jau teities. Aiztaisni dārs bāks un ļaujiet man uzklausīt sūkni. Sniedziet man savu rūku. Es gatavs pakāpot grafeni uz mūžu. Kā sauc jūs? Dēļā grafeni Cezārio ir jūsu kalpa vārds. Mans kalps? Jūs? Nevienam nebūs prieks, ka pieklājiet pārvērš par glājiem. Orsino kalps jūs, esat jaunais cilvēks. Un viņš ir jūsu. Jūsu kalpa kalps ir arī jūsējis, tiešām grafeni. Par viņu nedomājies. Un viņš atvarāk par mani nedomā. Nāk jūsu labvēlīgi priekš viņa būtu. Lūdzu man atvainot, bet es aizliedu jums par viņu runāt. Nu, kad jums cita vēlēšanās būs, tad jūs vārdos klausīšos daudz mīļāk. Ak, grāfie. Vēl vārdu man! Pēc pagājušās reizes jūs tik ļoti tabūrāt mums visus. Es savu redzeni jums liku nodot. Tā sevi pievīla. Varbūt jūs? Nu, izstāv kaut to var par sliktu man. Jo esmu piespiedusies ar viltu jūs pieņemt lietu nepiedar, kas jums. Ko domājat jūs gan? Vai mamma godu sev par mērķi izvēlējāt? Un radījāt tam visu visu nīles? Kas vien var asties pārgāt dēzlē? Priekš prāta gaišacīt tā kā jums. Es esmu izteikusi jau par daudz. Nu, runājiet pat tagad arī jūs. Man ļoti žēl. Tas solis jums mīlu. Nemaz. Nu, piedzīvojumiem mēs zinām, ka daudzreiz nožēlot par ienaidniekus. Nu, redz atkal laiks ir nācis smieties. Cik nabaks rieka paliek iedomīgs. Bet ja par laupību jākrīt, tad labāk laus nabos krist nevilkas bobos. Mans mazais draugs. Pēc jūs es neilgojos. Jūs varat mieties. Kad kalksieties, jūs būsiet savai sievai teicams laulāts draugs. Bet tagad, pat tā, lai jūs ceļš. Lai būtu tā, lai debesis jums piešķir mierību un līdzsmu garstāvu. Priekškārt, ka jums vārdu nav nevien. Ak, paliet! Teic, ko domā tu par mani? Jūs brīnaties, ka neesmu pats pats. Par jums man atiet tāds pašs domas. Pareiz, es neesmu pats. Kāds tāds jūs tāds būt kā vēlos es? Ja labāk sukļūt vēlētos es arī. Bet tagad man ir jābūt uz āpštam. Ai, kāda burvība bija jums tā saista. Tis smieklā ir jūsas
redzu! Tas taisni pielāda, ka viņa mīl jūs. Mani par ēdelāju! Tūlīt, es jums to pierādīšu visu smaltākā un pamatīgākā veidā, un prāts un saprāts to apsvēs. Ja jau bija sēdnātie vēl popši tiem laikiem, kad no asas nenodarbojās ar kuļniecību. Jā, jāpēc, lai jūs aci priekšā, lai tikai tādēļ, lai aizkustinātu jums aizsnotu šos dušu. Iepildīt jūs sirdi ar sēru un liesu. Jums, tad to vajadzēja ielikt. Jums vajadzēja padarīt šo jauno cilvēku mēru ar vismatrīm svajātiem jokiem. To haidīju no jums. Bet vēl. Jūs ļāvāt, ka laiks nosaprīšķi brīnišķīgā patrīt kā šo apstāvību. Un nu, cieni tas jaunkumi sasīsim. Jūs esat aizvēģilējis būs sieviem. Tādi paliksies karāļus vis. O kā lāte, kā pilandīja bārds. Kamēr neizlabosiet mūsu šo. Ar kādu slavējumu drošsietības uzliesmojumu, jeb smagu politiku. Tad jau labvakar drošsirdības uzliesmojumu. Politiku! Nevar ieredzēt, tad jau labāk jūs par politānu, nevis par politiski! Lai noties! Uzbūvēsim tavu laimi uz drošsirdības pamatiem. Tu! Izreiksim grāmatas sūtni uz divkalī. Un ievaino viņu 11 vietās! Gan man krustmēji to uzzinās. Un nevienas savedēji tev neieteiks labākā drošsirdības slava. Citu līdzekļu nav sev. Kurš no jums ir armija? Nolēt viņam man izaicinājums. Ei! Un uzrakstu to ar... Ei, un uzrakstu to ar Marsa roku, apvainošu mīci. Es prātīju šoreiz lielu lomu nespēlēju, ka būtu būt aeromīgu un veikli. Ja tu nosauks viņš 676 par tu, kas liek par jaunu nenāks, Terēs pie darba! Es jau varēšu sastāt! Mēs tev pasaucam. Šis cilvēks jums ir kārtas sēt. Jā, es jau viņam arī esmu bijis dārgs. Izmaksājis viņu atkūstāt.
gribētu lūdzu, jūs lūdzu ļausim savam acīm pie piemnekļiem slaveniem laikam vēl pakavēties. Labi, bet kamēr staigādams pieeli ielām viņš jaunas ziņas būs, malcīts pielipāns pasūtīšies, tur mani sastapsiet. Un če, ņemiet man maksu. Kam dēļ man jūs maksu? Nu, varbūt jums acis ietrāk no ko nopiet. Nu, tad maks jums varētu nāk palīdzot. Labs ir, es būšu jūs manzīt. Pie ielipāns. Labi! Teica plēmiju.
rupa ispašla cilva. Pa cilva? Da mi se malo boli, ovo je nama parlo, da ispe... Cilva! Jūs to tūlīt patvarat izdarīt. Jaunais cilvēks pašlaik ir pie grāfienes un drīz ies projām.
10, až dáš vlákněm u nus malým kamenem vzdaky. Tyko, vinč, nak! A já s dolarou prezratuji do skaju slovu a rus. Já dostaj proječa krvědná basára dodat znovu na gore, že se spaju. A ty já to jsou slova, šlanova! A to je na ty kvalu!
zels. Šit tādu kaustu es vēl neesmu redzējis. Es pārmijēju viņu dažus cipienus un tā izmēģinājumu beigt. Viņš taisa visus cipienus un duriens ar zibens atram nav vērts ir pretīcis. Un ja viņš apuši visus cipienus, tad trāpat tev tikpat neizdaigām kā paaisu, kam zemējot. Viņš sotīs pirmais rapiet cirties pie Indijas vēlmogu. Viņš ir kārtīs. Rieks? Nevar no valdīt pābjā, tik tikko notur viņu. Kaut viņš sapūtu! Es gudzinās, ja viņš tik dukšīs. Tāds veicas uz domeniem! Tāds viņi būtu izdāt parādi, kā es izaicinājies! Negde, pirmā tā šī brešo vietu. Es atdošu savu... Ai, visu ērzēju. Labi, es griezīšos pie bruņnieka šo brešu. Bet jūs, senjori? Es ir šeit, un es ir viršķiks. Dievās, sen, es jāšu uz jums, nav tālāk jūs uz izgāt. Labi, kungs. Rienieks grib ar jums sasirsties. Es jūs uzskrīdu, tāpēc cilvēks vēl lāšanas izdūkšu, tad būšu par niecīgu. Tad jums jācīnās. Rienieks, ka vienam darīšot jums sasirdātus. Tas neiznāks.
Neņemsi,
Parīs. Un pa vietstēlu nedara bārda arī Parīs. Kaut gan, manuprāt, būt par godīgu cilvēku nav nemaz sliktāk, kā par izcilu zinātnieku, vai teiksim, vienalga par ko, bet par godīgu cilvēku mums ir tikai, vai ne? Tur jau nākam bija. Lai tas kungs jums sveitī, māti. Bonos dies, Sertovi. Un tāpat kā vecais prāvis Vientuls, kurš nav mācējis ne lasīt, ne rakstīt, ļoti dzirdomīgi teicis ķēniņa Godvadu, ka kas ir, tas ir. Tāpat arī es sāku, tikai daudz esmu mācītājkums, tikai daudz esmu mācītājkums, jo kas ir kas, tas ir tas, un ir. Parunājiet ar viņu, mīļo mācītāju. Nu, to es varu. Tad jau jūs nu tiešām būsiet jūtas, ja jau jūsu prāti tādi kā ākstāt.
Vienam vēl nav tik ļoti pārdarīts kā man. Viņi ir iebaldiši mani šausmīgā tumsībā. Stūta pie manis garīgi, dzietu sēdēļas un darā visu laiku nejauku man prātu. Jā, domāju, ko jūs runāju, tiem kaut kas jūs vēlas! Malvavijo, Malvavijo, liecies gulēt un nebūt vairāk. Manis dēls, neielēdies ar viņu nekādās sarunās. Kas es, protams, kas jums nav prādā? Āmen! Labi, lai notiek tāds. Ak, ak, padod ak! Jūs dzirdat, ka mani var par to, kas ir jums sarunās? Nu, pagaidā man gaismas palūk papīru un tīņu. Un manas vēstu kodrastīšu grāvīgi. Nu, tu dabūsi labāku atalgojumu nekā iekrūstīt patieksmes tā ielīrijā. Labi. Bet sagiet godīgi, vai jūs pat tiešām neesat prātā jūtas, ja vai tikai izliekat? Es tiešām neesmu prātā jūtas. Neprātīgam cilvēkam neticēš, kamēr nebūšu redzējis jūs mūsdien. Nu labi, tad atnesīšu jums gaismu, tinti un papīru. Ej, lūdzam, sāks! Tad būs labu atalgojumu! Es eju, ser, metrilī, ser, kā ļaunums laikos vērtos. Būšu klāt jums līdzās tā, tev krēku nastu plecos. Es laimīgi, patiešām!
neinteresē man šo vēsturi. Es tev dāvinu soli, bet tu par to lādā. Stundā nokalst. Nu, patiešām, greizsirdība barga. Tu
Bet Selma! Bet Klaus! Es man nesaku. Es zinu arī to, kas jūsu sirdi tik tieši varu vietu ieņēmis. Jauno Lute, ko jūs tā mīlat. Jūs tā mīlaries. Es jūs lepniem skatiem neatstāšu. Cezārijā nāc prom! Man nodams ļauns. Mīļam ģēram upurī būs kļūt. Tu jūs kraukļa sirds, tad sāpēc jūt! Šo priesteri, jau paliek laulāk trauks! Lai dzīvot, tu esi! Lai nolikt to tev pietiek pārpašīgi! Šis vārdos kā tur nav pakriesījums! O, tev ir rokai topa bailes! Cezāri, atver droši savu laimu! Teik, Dievu, iespiesam svētā darba! Tu piesām pienākumu zvēri man! Vai zinām, tas ir jaunības un saiks, kas mani mūžam savieno ar to! Tā bilds ir mīlestības sadraudzības lēkta, uz manā priekšā rokas savienojumā. Pārmaļījām savu gredru. Viņš otrāds kultus uzspiedāt uz lūpām. Tas apstiprināt, apstiprināt viss, ar mani roku manu liecību. Kopš noticis ar visu par jām stundās vēl kapam tu ātēs. Nodarīgos pūstas matas zinas krāsās laiks. Arī vecumam tev maz nedomāsim. Ņem to! Bet cerības nenāk no vairs acīs. Tik tiešām asinis, tad zemis Latvijas! Nē, mēs domājam, ka tā atcēt čupās! Notik tiešām, kā Dievs debesis sūtiem pie sevi taupi! Kas notik, sēr Endriju? Šodis ir par savu atsauru! Un sēr taupi arī nokrāja to resni! Žēlība! Kas to ir izdarīt? Mēs domājam, ka šķirīt zaķu pastāv, jo viņi izkuļojās. Sādās cilvēki! Mans pārš, Cezāri! Viņš ir šodien par to nedaudz jau galvā cauri. Es to darīju, ka dzīstībā tā es esmu biju vaini. Ko gribat jūs, es nedarīju ļauna. Bez iemesli jūs vilkāk zobeni, bet jūs ar laipniem vārtiem atbildēju. Jā, ja tā jums galvs kaut kā nav tikai jautājums. Tā nodarījuši. Tad es jā, tā jums galvs kaut kā ir jautājums. Tad ir īt kāds tā kā jautājums. Sēr, kas ir ar jums? Mēs viss nezāsim. Viņš mani ievainoja! Vēl to lietu izdeikt. Te! Bet tu nezini, ko ir felčeris jorgājums? Pusē, tas ir piedzēries, un jau kop stundas viņi ir atsaidrušās astoņos no rīta. Tā, kad viņš ir nelietis, un piecāruši nelieši lielākie nelieši pasaulē. Vedīt viņu prūmā! Palīdzēšu sēr Tobi, lai mūs abiem aptie nevaidrotu. Šis man palīdzēs! Nelga, Lukata, Mordzīgs un Galīgs ēdelis zaķu pastāvā! Palīdzēs! Bet vien taču viņš bojā! Jūs man pievaidot! Kaut viņš būtu miesīgi drāns, man aizstāvēt ir paļķēt paši! Mums bija! Antonio! Antonio, mans labais! Kā mocījuši man šī stūkstā! Es vēl aizķēt! Un tu vēl šāpjies, draugs Antonio! Bet kā tu esi divos sadalījies? Jūs būtu jūs laiks rasrāmais, nacīt, un sāpēc dārstu.
bija un nav tāpēc tam lomā. Tad mums laimē ceļās kā tik tas, kas tam iedēgušies svešā brīdēs. Thank you.
Teicu, man ģimene noskatījās ar tā sievu priekstām. Es gribu pateikt arī šodien tās notikums, kas šajos grūtajos apstākļos droši vien ir grūti realizēt, ka apstākļus viesti mūsu teatru studija no Valdīgas pils pārnācis dzīvi. Jūs jau zinēt apstākļus šos, bet liekas, kad radīta mājvieta mūsu studentu teātri, mājvieta ar tādu ilgstošu palikšanu šeit. Droši vien, varbūt viņa jums tur iepriekšējā vietiņa bija mīļā, bet ar laiku, lai šī vieta kļūst jums tā pateicīga, labestīga. Es gribēju šajā vietē arī izteikt pateicību visiem, kur Meisteri. Lūk viens! Paldies, Meisteri! Sagatavus, sirs. Sijas.
paskaties. Smirna! Kas tas tev paprāt tāds? Kustēs tāds? Tikai šāds tev nevārši! Tev rokas arī tāpat! Tev rokas arī tāpat! Esot kustūrbīt uzdiedā, mēs esam kā? Cik ir varu? Cik ir pulkstēni? Mārtiņ! Mārtiņ, iedošu! Mārtiņ!